Valdi, ja es tev uzrunātu kā basketbolistu un vaicātu, kas ir tavs mantinieks? Un es nedomāju tavs bērns, mazbērns, bet tavi basketbola mantinieki. Saspēles vadītājs Valdi. Sen nav neviens redzēts. Nav redzēts? Sen nav neviens redzēts. Es dabūju džekpat taisno no lidos. Artūrs Žagars. Artūrs Žagars ir klāt. Nākotnes saspēles vadītājs sēž blakus vecajām krauklim. Sēdies, Maks. Viņš jāpaugās jau 5 cm. Metri 90. Jā, 5 cm. Tevi 95? Jā. Bet es turpinu augt, ja, Artur? Jā, es šogad es viņu vecumā biju 93, tā kā viņam 3. Labi, lielais, lielais, bet labi, es redzu vēsturi un nākotni. Artur, tu esi pat taisnā no lidos, kāpēc tu piedalījies pasaules labāko basketbolistu nometnē? Saucās NBA Global Camp. Global, jaunie basketbols, 18 gadīgie. Salīdzināja savus spēkus. Jā. Tu esi vecs? Nu, jā. Esi? Nu, jā, es esmu, jā. Par to pēdējo spēli, kur tu visrezultatīvākais biji. Jā. Tā bija otrā. Tā bija otrā spēle, jā. Tā bija, nu jā, otrā spēle, un tu diezgan maz minūtes nospēlēji salīdzināšu, bet bija rezultatīvākais. Kas tur bija tas rezultātreits pamatā? Tu nevienam bumu nedevi? Tu esi saspēles vadītājs? Nē, nē, nu saspēles vadītājiem, protams, bija nedaudz vieglāk, jo tu visu laiku darbojies ar bumbu, un, protams, tu vadi to spēli un spēlē tos pick and rolls, visu, un tev pavērās vairāk iespējas nekā varbūt centriem vai ārējiem citiem spēlētājiem. Un tas arī bija rezultātā. Viņi nespēlēja nekādu step-out vai, tu, vai ļau tev pašam darboties ar nē, tos punktus? Nē, nē, tur jau arī tās komandas bija. Kas tur bija? Tur bija divas NBA akadēmijas un viena no Austrālijas tā akadēmija. Un tā otrā spēlē mēs spēlējam pat NBA akadēmiju numur 2. Un viņi, tā, viņi arī bija savākušies kopā no, nu, vispār no pasaules. Un, viņi arī nebija, viņi nav trenējušies kopā kaut kāds, nu tā kā normāla komanda, viņi vienkārši savācās, vienkārši savākt, jā, un viņiem tur nav ne sistēmas aizsardzībai, ne uzbrukumā. Un vālē tas, kā, katrs pa sevi. Jā, jā, vālē katrs pa sevi. Tu šo arī video skatoties, kas ir jāierauga līdzjūtējiem šajos video, es domāju, nu, teiksim, tu pieminēji it kā tās komandas un ka viņi savākušies un tam līdzīgi, ka tas atlētisms, nu ko tu ieraudzīji, kas ir tas, ko neredz uzreiz tā? Nu, Džek, baigi daudz fiziskāki visi ir. Tur ļoti atlētiski visi ir un spēcīgi, daudz spēcīgāki nekā, piemēram, kur es spēlēju Spānijā tajā savā vecuma grupā un arī Latviju ņemot vērā. Tas ir tas, tas, tas lielākais faktors, tās atlētisms. Atlētisms, dominē rītīgi atlētisms. Un ko tu tur tā, uz tā fona, tev ar pakaļ pasit un tu lido vai kas tas ir? Nu nē, nu es domāju, mans tas trumps ir tas ātrums. Ātrums un veiklība, tas ir uz ko es spiežu savu spēli. Mhm. A kāpēc tev pirmais numurs ir? Nu, tur tā devu pēc izmēriem, laikam. Pēc kādiem izmēriem? Nu, pēc auguma izmēriem. Es tur biju viens no mazākajiem. Sanāks viens no mazākajiem? Tur tad tev iedevu pirmo numuru, jā? Ļoti labi. Nav sliks numuru? Tur visi bija, nu, visi nē, bet nu, lielākā daļa tur virs diviem metriem bija. Tur bija ļoti maz arī vispār saspēles vadītāji tieši tie nometnē. Nu, un kāda tagad ir pēcgarša? Tu esi atskrējis uz Latviju, sāksies izlasēt nometni, bet kāda ir pēcgarša pēc šīm te trīs spēlēm? Nu, papildus pārliecība man iedevušies, ka es varu spēlēt Eiropas labāko, savu vecumu grupā Eiropas, pie Eiropas labākajiem, tas man papildus pārliecība. Pārliecība, kaut kāds stimuls, ambīcijas, tas viss uzreiz pieauga. Protams, uzreiz pieauga. Pārliecība. Tad, kad es atbraucu apkaļ spēlēt ar saviem, tas man vienkārši, kā es saku, papildus tā pārliecība. Tas, tev šis raunā. Gads pagāja Spānijā, pirmais gads Spānijā, pie Badalonas, Juventuda. Jā, Juventud, Badalonas Juventud. Juventud? Jā, visi vienmēr jautā, kā ir Juventud, Juventud, ir Juventud. No, Badalonas Juventud. Joven. Kāpēc es pats tagad? Tagad mēģinu izskaidrīt. Joven, bet raka varat teikt arī Haven. Jā. Nu, jā, daudz. Nu, tas nav būt. Tas nav būt. Pagain, tad spaņvalu tu vēl nesiemācījies? Esmu. Esi? Jā, runāju, nu, ne, protams, takošas. Jā. Nē, nu es takošu runāju īstenībā, bet dažreiz, jo pa kādām sarežģītākām tēmām runāt, tad varbūt man jāpiedomā vairāk, bet ar komandas biedriem un treneriem jau spāniski es brīvi runāju. Pirms aizbrauci, vai tu biji noraustījies, mēs paskatāmies tagad reklāmu. Un pēc tam tavās acīs. Jā. Jā, ok. Pie mums ciemiņš pat taisno no lidos, no Treviso. Artūrs Žagars. Nu, varam teikt, Eiropas viens no labākajiem saspēles vadītājiem. Es pat teiktu labākais, Valdi. Nu, ko mēs te niekojamies? Tu gribētu teikt labākais saspēles vadītājs Eiropā. Tu tikko no NBA nomenis savu vecumu 18 atbrauc. Labākais saspēles vadītājs Eiropā. Ja es tev teiktu. Man nepatīk sevi lielītīs, bet nu. Es jau lielu. Viņam cits nekas neatliek. Kā piekrist. Ne. Nu, atriežamies pie Spānijas. Tad pirmais gads prom no mājām, prom no putras katliem. Mama, tētis, te visi, ja, komforta zone un tā.
Nu, neraustīt bišķiņ mazliet lūk. Nē, nu man jau, man tas vecums jau nebija, es nebija tik jauns, ka es aizbraucu prom no tām mājām, tur daži džeki tajā Spānijas, tur ir 13, 14 gados jau aizbraukuši un tiem tur asaras katru otro vakaru ir, bet. Tā ir, tu redzi. Ir, jā, tur viņiem baigi smagi iet brīžiem. Aha. Man nebija tik smagi tas, ka es no mājām aizbraucu prom, bet man vairāk bija tas, ka tie pirmie pāris mēneši bija ļoti, ļoti grūti, jo neviens tur nerunā angliski vispār Spānijā. Jā. Retais, kurš runā angliski, ne treneri, nekas vispār nerunās angliski. Un ko tu vari darīt? Un tur tā lieta bija, tie pirmie 2-3 mēneši bija ļoti grūti, arī basketbola ziņā tieši es nemācēju, nevis nemācēju, bet es, man bija nedaudz tāda baļa sajūta, kā es tā kā sevi vispār, kā es ietīšos tajā komandā, jo, kā es saku, neviens nerunā angliski un… A Google Translate? Jā, spāņu valodā. Ar savu istabiņas biedu sākumā es ar Google Translate runāju, jā, caur telefonu. Un... Nu labi, bet kāpēc tad tu brauc uz turieni? Tu saki, zini, kā tā pirmā neziņa skaidrs, es, bet to jau var pirms tam saprast, ka nu, būs mēsli sākumā. Jā. Nu, kāda bija tā doma? Nu, man tā Badalona, es biju aizbraucis iepriekšējo gadu atrādīties uz to komandu, un man ļoti pavilk tas, ka tā Badalona, ar ko atšķirās no citiem klubiem, ka viņi ir kā ģimene. Viņai varbūt nepelna to lielāko naudu, ne treneri, nekas, bet viņi katru dienu nāk ar mīlestību, daru, ko daru, un vienkārši atdod visu tiem bērniem. Un ar to viņi arī ir populāri, ka ar jauniem spēlētājiem, kā viņi attīst jaunos spēlētājus, un tas man ļoti pavilk tur, un es gribēju attīstīties tur, turpmāk. Nonākot Spānijas kluba apritē, tu kā Latvijas basketbola produkts, ko tu ieraugi, kas tev ir, ko tu esi iemācījies un kas tev ir jāpārmācās? Vai kas tev ir jādara tā, ko tu pirms tam nedarīji? Nu, pirmkārt un pats galveno kārt ir tas, kad es iemācījos basketbolu kā spēli vairāk. Ne, šitā? Jā, man, nu, Latvijā bija kā piespēle, metiens, dribls, tie jauniešu gadi, kad es gāju caur tiem saviem jauniešu gadiem. Un bija tā, ka es iemācījos vairāk, kas tā spēle, piemēram, arī tagad skatoties basketbolu, es neskatos, kā, piemēram, tur saspēlētājs uztais crossover un iemet, un tas es aplaudēju, ka baigi smuka spēle, ka baigi smuka epizode. Es skatos tagad, kādas kombinācijas, piemēram, viņi spēlē, kāda aizsardzības sistēma, un tā, es daudz detalizētāk to basketbolu tagad redzu. Un, un es iemācījos, vēl viens ļoti liels plus, ko es iemācījos, ir tieši kontrolēt ritmu, kā saspēlētājs, gan savas komandas, gan arī pretinieku ritmu. Ritmu? Jā, spēles ritmu. Reku, Džeks, kas kontrolē ilgus gadus ritmu, Valdu, saprot, pa ko viņš runā? Es ļoti labi saprotu. Tagad pakaifo. Nē, nu, es saprotu, ar viņu jārunā ilgi pa basketbolu. Šeit mēs varam parunāties par kādām epizodēm. Nu, parunā pa epizodēm. Nu, ko tu sēdi tur stūrī sarāpies? Es klausos. Nē, tu jūti, ka caur, ka šitam Džekam būs lielāk panākumi. Nē, ko es redzēju? Es redzēju, viņu ļoti spēcīgi kreisā roka, kas man nebija. Nu, varbūt es gāju uz kreiso pusi, bet viņu ļoti spēcīgi kreisā roka. Viņi, teiksim, nu... Es pat teiktu, man kreisā ir pārliecinošāk nekā labāk. Jā, bet piemēram, kāpēc? Es nezinu, bērnībā vienmēr bija tā, ka treneri teica, Žagaram labā roka tikai, un tad kreisā vienmēr brīvs sanāca, un tā es viņu tur attīstīju. Labi, otrs piespēle, jā? Jautājums ir baigi svarīga piespēle. Jā? Tu viņu trenē vai tu, teiksim, jau pick and roll ir tā, ka tur vienalga kādā situācijā nonāca, tai piespēle jā, ļoti dažādējiem jābūt. Jā, vēl viena būtiska lieta, ko es Spānijā tieši apgūvu piespēli ar abām rokām. Un, Piespēles tehnika, jo iepriekš es, piemēram, devu piespēli tikai no vēdera, un tagad es iemācījies visādas tur atvērtās, nu, visādi elementi piespēles. Amerikā neļauj vienu roku dot piespēli. Tur atsevišķiem cilvēkiem ļauj dot vienu roku, ar citiem neļauj. Viņš saka, tu nemāk dot un tu nedod. Jā, citiem, teiksim, kaut kādām zvaigznēm dot tādas iespējas. Jā. Tieši Badalonā te arī, ko, kā es teicu, ka attīstos jaunieši ļoti un ļoti daudz piespēles elementus jauns iemācījos tieši Badalonā, jā. Tev sezonas laikā sanāca arī ielikt lielajā komandā pie pieaugušajiem. Nu, pagaidi, nu, labi, viens ir starp savajiem jauniešiem, tur mocies, saka, zin, kamēr sapratīs. Kā tu izpelnījies šo uzticību? Tu saprati vispār pats? Ļoti interesanti, tas ir man komandas biedrs tāds Joels Parra, viņš ir mana vecuma Džeks, arī spēlē, mēs spēlējam vienā komandā, un viņš visu gadu jau trenējās tā kā pie tās ACB komandas, tikai trenējās. Un bija tā Basketball Without Borders, tas tā nometne bija Los Angelesā, un viņš tika paaicināts turien. Uz turien, labi. Jā. Un tas nozīmē, ka viena brīva vieta tieši parādījās pirmajā komandā ACB uz vienu nedēļu. Nu, bet tas ir treniņa process. Treniņa procesā, jā, un es ļoti labi parādīju, un man ar treneri tāds klikšķis bija, ka mēs viens otru sākām saprast ļoti, un mēs tā kā neteiktu, ka sadraudzējāmies, bet nu, tās kolēģi attiecības labas palika, kā man ar treneri, kā saspēlētājiem treneri vajag būt nu, labām attiecībām, tā man uzreiz jau no pirmās dienas mums sākās labas attiecības savā starpā, un es ļoti labi sev parādīju pirmajā nedēļā, un man uzaicināja pēc tam uz nākamo nedēļu vēl. Ar tu gaidi tādu brīdi? Es nebiju gaidījis tādu brīdi. Bet, teiksim, sportistam ir ļoti svarīgi vien sagaidīt to brīdi un ielikt. Ā, tu domā, vai es kā iepriekš gaidīju? Ja, nē, vai tu gaidīji, kad tu tiks laukumā lielā komanda un kad es varēšu sev parādīt? Nu, man jau no... Vai tu baidījies? Pirms es braucu jau uz turienu, man bija tā doma, ka es
ka es gribētu vismaz, lai mani uzaicina uz to pirmās komandas tiem treniņiem. Un es vienmēr paliku pēc saviem treniņiem, gāju skatīties, kā tā pirmā komanda trenējās. Un mēģināju tā kā teikt, pieklāvēt pie durvīm tam trenerim, parādīt, ka es te arī esmu. Un... Kad tev pateica, ka tu spēlēsi pie večiem? Pusotra stunda pirms spēles. Kas notiek tajā brīdī līdz spēlē tavā galvā? Līdz spēlē man tieši bija paveicies, man tētis bija atbraucis apciemot man uz Spāniju, un mēs ar tēti braucot mašīnā uz tos. Nu, bija domāts, ka es būšu vienkārši parastajās ielas drēbēs, sēdēšu vienkārši uz beņķīšu komandai un skatīšos. Nu, kas tagad notiek tālāk? Jā, nu, mēs ar tēti braucam mašīnā uz spēli un jau tā kā sasmējāmies, kad nu, es tur, man tētis ved uz Daugavas sportnam spēlēm iepriekš, tagad viņš man ved uz ACB spēli par Baskoniju. Bet nu, es jau, mēs tā smejoties, ka es uz ielas drēbēs, vismaz uz beņķis, tīmam 5 iedošu pēc spēles. Un, pusotru vai divas stundas pirms spēles man galvenais treneris iesauc kabinetā un man jau tāds nedaudz uztraukums parādījās un pasaka, nu es gatavs spēlēt. Man rokas vienkārši drebējas, vispār, nu tāpēc, ka es vispār nebiju gatavs tam visam, nu tam pasākumam un cik bija liela drebulis, cik ilgi tāds bija? Man, cik ilgi bija, nu 40 minūtes un kāda bija atbilde? Un viss pagāja. Kāda bija atbilde? Tu drebi, bet tā jāsaka ir jā. Jā, jā, es drebu un es saka, ka es esmu pārliecināts, ka es esmu 100% galvā tajā īstajā brīdī nebija. Tā ir vēl viens jautājums. Pagad, viņš pabeidz, nu vēl viens pūst vēl. Pagad, pabeidz to līdz tajā spēlē. Nu? Jā, nu tad pēc tā sesijas, ka man pasauca treners iekšā un pateica, ka man būs jāspēlē, tad viss, kas varēja aiziet slikt, aizgāja slikt mazās lietas. Video mēs skatījāmies, es vispār nevarēju nokoncentrēties, es tikai domāju par to spēli, es video vispār neizsakoju līdz, kas notiek. Un tad, kad bija jāteipojās, piemēram, tās potītes, kad es neipoju, es kā jaunais pats pēdējais esmu, ja? Un es tur nokavēju, saucamās tās hakas komandā, kad pirms spēlēm tur lēka apkārt un uzkurina savu komandu. To es nokavēju, jo man potītes bija pēdējiem jāteipo. Mums tieši tajā dienā vēl bija īstais fizioterapists saslims, mums bija no junioriem atnāc, kas ritīgi lēni teipo tās potītes. Nu, tie visi mazie sīkumi sakrājās un tad ja tagad atskatās tāda smieklīga diena, bet nu. Un tad spēle tas atstāja iespēju. Nē. Es... Jā, nu redz, tas jau nav svarīgi. Nē, nu pirms tās spēles likās bāzes, nu toču, nu viss aiziet, viss kas var aiziet slikt, bet nu tajā brīdī, kad man pateica galvenais ir kas laukumā. Jā, bet tajā brīdī, kad man pateica Artūru uz maiņu, ej, tajā brīdī man parādījās miers, pārliecība un uzreiz. Jā, uzreiz es uzgāju laukumā un tas... vēl atceros, mēs to epizodu skatījāmies, kā viņš apspēlē un aiziet caur vienu, lai es grozam, nu baigā pārliecība tur jābūt. Nu, tas ir. Es gribēju paprasīt par vienu tādu jautājumu, ko mēs šeit arī Hetrikā daudz esam runājuši par izglītību. Kā tu tiec ar to jautājumu garā? Tagad šitā man bija pirmais gads tālmācībā un ļoti grūtāk nekā man pašam likās iepriekš. Jo... Kāda tev plāna attiecībā uz izglītību? Es arī pēc pabeigšanas vidusskolas pabeigšanas noteikti arī iešu augstskolā ar tām mācību. Brauks uz Ameriku, ja? Nē, es, nu, to es nemācēšu pateikt tagad. Bet es domāju, ka tu dabūsi ļoti labas piedāvājumas Amerikā. Jā, es arī palieku tepat Eiropā, es noteikti, ja ne tur uz vietas Spānijā augstskolā, tad tālmācībā noteikti izglītības nepametīšu vērtā. Bet pagaidu, Artur, kas tad ir plāns pareizi? Normāli pateic jau Valdis, ja tad, nu kā izglītība, kas tā ir viena no sadaļām. Kāds ir plāns tālāk, ko darīt, ja? Atceros, nu tad tev apstāv Kristapa Porziņa brālis, ja, viņš palīdz tev. Attiecīgi, tad tur ir kaut kāda arī sajūta, nu ko darīsiet tālāk, kaut kādi posmi, ja? Tad Badalona, vēl nākamais gads, ko tālāk? Nu, mums patīk tā uz priekšu baigi nedomāt visādas plānas. Mēs fokusējamies uz to momentu, kas tagad ir un mēs fokusējamies, lai tas moments, kurā es esmu tagad, ir pats labākais, kāds var būt. Un mēs par to nākotni pagaidām mēs nedomājam, vai es tur braukšu uz Ameriku vai kā. Mēs tagad tos tuvākos gadus izspriežam. Bet kas ir tuvākais gads? Tuvākais, nu nākošais gads. Ne, bet kas tur notiks tajā? Tu lielā komandā nu, vēl apakaļ? Spānijā. Spānijā. Lielā komandā vai tu būs vēl ACV komandas? Jau būs spēlēt stabilu sastāvā. Nu, es nemācēšu tagad pateikt, bet nu, tas, ka es trenēšos tur visu gadu garumā, tas ir noteikti, jā. Ā, starp citu, Valdi, nu pagaidi, bet man likās, tu kā saspēles vadītājs varēji pavaicāt, bet tās sadarbības, ka tu tagad skrēji laukumā, nu pirmajā spēlē, tu tak tās zināji vai tad? Jā, es jau... Tā, kur tu biji tās samācīts? Vēl viens bija labs stāsts, kad kā es iepatikos trenerim, bija pirmais treniņš, pats pirmais treniņš, un es pirms treniņa piegāju pie trenera paprasīju, lai viņš man iedod nu, playbook, visas tās... Kladītes ar visām kombinācijām. Nu, viņš, protams, iesmēja par to un teica, ka tā nebūs nepieciešama šajā nedēļā, bet... Nu, Čalas sadomāja, zin, kā iemācās visu kombināt. Nu, un tālāk? Nē, nu tālāk, tajās nedēļas garumā mēs jau tur regulāri gājām cauri 5-0 tās kombinācijas un... Viss samācījos kā... Super. Man ir viens. Tu gribi vienu jautājumu? Nē, es ņem uzdevšu vienu jautājumu. Pa basketbolu grib? Kas saspēles vadītājiem, tu grib?
Jā, gribu. Ā, no, tad, kad tu izcīni bumbu vai tev iedod pirmo piespēli, ko tu dari? Tu piedriblē vai skaties uz priekšu? Es neesmu piefiksējis, tas viss instinktīvi noteikti. Ot, ļoti labi, tad es piefiksēšu un paskatīšos. Artur, varbūt tu gribi kaut ko piefiksēt valdes vakarā? Jo tu esi saspēlējies vajadzētājs pārstāv citu paudzes. Viņš jau spēli nav redzējis. Noliet, ka nav redzējis, viņš uzprasīs tev, ko tu dēr. Uzpras, kā saspēles vajadzētājs kaut kādu lietu viņam. Tu ir galvā kaut kas tāds. Pirms tu spēlēji pick and roll, ko tu dari? Mums nebija pick and roll. Nebija? Mums bija maz pick and roll vispār, bet principā bija, mēs pirmie sākām izmantot pick and roll, tāpēc, ka pret tiem gariem spēlētiem, tā kā Sabon, Kačenko, kur nenāca ārā pēc blokiem. Un mums centri mazie nāca ārā, un tu vajag viņiem arī mēs cik tu grib. Un to arī izmantoja. Jā, man jau tagad arī tā. Jums jau ir cits spēle. Nu jā, grūti jau jautāt arī tādā. Nē, nē, pa tagad jau ir kas galvenais, pick and rolls. Viss jau caur pick and roll balstās. Bet nu, pa NBA skatoties pick and roll nav. Ir nomainās un viens uz viens. Nu, šī ir Eirolīga, un tas arī ir tas laikam veiksmes stāsts. Tava kluba veiksmes stāsts, ne, šīs sezonas? Nu, es būtu teicis, veiksmes stāsts būtu, ja mēs būtu finālā bijuši, bet nu, es domāju, ar mūsu sastāvu mēs varējām to, mēs pat varējām mierīgi cīnīties par trofeju. Varējāt pakapāt, jā? Jā, mierīgi. A 32. Es saistīts ar Magic Johnson? Nu, es vairāk tā kā Shaquilles, ne? Nu, jā, bet ir tādi visādi. Nu, tu zini, kā ir katram savu numuriņu. Jā. Klausies, cilvēki, kas Facebookos saka, ka tev esot darba vieta Los Angeles Lakers. Tur, Facebookā. Kā, no kurienes tāda informācija? No kurienes tāda informācija? Facebookā, no profila esot. Jā, hakers kāds piedalījies. Ā, ka es strādāju? Jā. A to es neesmu nomainījis, man liekas, ka viss ir maziņš vairs. Un kur, kādā vecumā tu to ierakstīji? Nu, tad, kad es piereģistrējos Facebookā gan jau. Tas bija pirms gadiem 5, 8. Nu, klausies, jā. Tas jaunais ģenerāla menedžers Lakers apstīsies, klausies. Kaut... Nekā, strādā jau Lakers. Jā, kaut kas tur ir, varbūt viņu vajag nodraftēt. Nemaini, nu, zin, kā, var... a, jā, nu, yeah. Nekā nebūs jāmaini. Bet labi, jūs te divas saspēles vadītāji. Viens tālmācībā beidz, nu, beidz un beigs noteikti skolu. Viens, ja pabeidz. Kas tā bija par mācību, kad tu pabeidzi augstskolu? Rīgas tehniskā. Nē, bet nu tu šne tālmācība arī vēl. Nekad ne. Tava laika tālmācība. Man bija cits, man bija individuālais plāns. Štrunc, matemātika. Matemātika, apķērība, ap 2 viens otram palīdzot, es parādu Vendens spēli, Artur sagriezies. Nu vēl palīdz cilvēkam jaunam. Nu lai viņš bišķi padomā un tad es viņam viņš ir paprasīs. Ir trīs veidi pudeles Vendenam un jāizceno tās ir, kas tur beigās sanāk. Nu mēģina Artur padomāt skaļi vai klus, bet nu vēl palīdz, kas ir, ko kas nu, ir. Man nav jāpalīdz, nu. Nu, kā tu domā, cik ir augšā zaļā pudele un cik ir sarkano korts? 24 izdala 2, tas ir 12, un tad otra ir zaļā ir 12, tā ir 6 un 6. Tas ir vienkāršais variants, nav 2. Tā? Nē. Klausies, ja tur ir, piemēram, tu saki, tur ir 6, tad ja noņem 6, 6, tad tur nevar sanākt 6. Tad tur ir jābūt vairāk. Jā. Nu, kāds vēl ir versijas, ja divas pudeles, cik var saskaitīt? Tā. Tagad viss kameras man ir ekstras piediens tagad. Ir tavs piediens. Tā kā normālā saspēles vadītāja. Jā, tā. Divas pudeles, 24. Ja tur no tā. Nu, tā jābūt lielākai tad vienai. Nē, tā jābūt ir mazāka, ļoti mazam, tāpēc, ka viņu ņem nost. Redzi, otrajā ņem viņu nost. Tā vendeņa jābūt lielākai. Tam jābūt diviem lieliem cipariem. Nu, piemēram, 10. Nu, pareizi. Nu. Tas saskaita, ja ir 10. Tad ir tas 20, tas ir 4. Tad no 10 atņem 4 ir 6, un tad 4. Tad pagaidi, nu tad iedosim atbildi. Dodam atbildi. Nu, ir atbildi. Pareizi sevi pakaļ balvai, dodam atbildi. Nē, nē. 4, Valde, pareizi, 4. Nu, tikāt galā, diezgan veikli. Pareizi. Pirms Valdes nodot tev ūdens slomu. Tev būs no vendēm. Okay. Ko mēs varam gaidīt no tevis izlases sakarā? U18 sāks nometni, jā? Jā, nu baigi, mums ir forši, kad Latvijā notiek. Jā, forši. Tā ir sagaidīt daudz cilvēks arī, jo mums ir negribu savai komandai tagad uzlikt spiedienu, mums ir talentīga izlase un mums ir iespēja pacīnīties. Bet būs uzliec, kas ir iespēja tagad, pacīnīties? Kas tavāprāt ir iespēja pacīnīties? Nu, uzvarēt. Turnīrā uzvarēt, Valde. Elementāri. Viss, tas ir pats svarīgākais. Elementārs neteik, bet uzvarēt. Tad saka, pacīnīties nepasaka. Pirmā vieta un neviena cita. Jā. Nu, tas jūs vieno, Valde. Tas ir lietuviešu. Tā ir lietuviešu teorija. Viņi nāk vienmēr uzvarēt. Ja? Un ja latvieši būs šitādi, teiksim, šitādi domāšana, tad droši uzvars arī būs. Es gribētu piedzīvot laiks, ka mēs sakam, ka tad, kad mēs redzam lietuviešu saka, mums ir tie latvieši, viņi mums vienmēr ņem un tur vinnēja. Bet pēdējā laikā jau tagad Latvija tagad jau, pamainīsies. Tagad pasakot, Artur, nes to karogu un tiec pie šprices un tad jau redzēs, kas tur būs. Centīšu. Paldies, ka atskrēji. Nu,
tu pa viņu biksēm neko neprasīs. Nu, tā ir mode. Nu, tā ir mode. Nē, es jau zinu, tu NBA seko? Jā. Nu, tad viss kārtībā. Normāls džeks. Nu, jā. Kad tev būs valdes aplēs biksis? Nu, nezinu, būs drīz. Tu neseko NBA. Būs drīz. Tu jau man te nelaidīsi iekšā. Artūrs Žagars. Labākais saspēles vadītājs Eiropā. Paldies, ko uzaicinājāt. Paldies, ka atnāci. Paldies.